Tomas! 1917. Tenis! Gada jūlijas. Teni! Tenis! Teni! Tomas! Tomas, kurš pogalās? Tomas, kurā pusē ir krasts? Jā. Tur. Kurš ir jādīt? Kā tu zini, ka tur? Matiāne. Es zinu. Tēvs gan būtu zinājis, kurā pusē ir krasts. Jā, nirmozē. Tēvs ir pasaules karā. Airē. Šo. Tomas, tas ir tēvs. Jā. No viss. Jā, no Austrijas. Tēvs ir Austrijā. Siemeni, tēvs. Te mēs arī paliksim. Jā. Nepaliksim. Tumba. Airē. Tumba, tumba. Airē, airē. Tomas! Teni! Tomas, ot! Tomas, skaties! Kuni! Uguns! Senemo! Tā ir māte! Tumba! Airē, tumba, airē, tumba. Airē! Vīmas, tur! Pēdējo reizi ļauj jums tā aizbraukt! Māte, viss ir labi. Mieru, mieru. Viss ir labi. Ko jūra vīriem var padarīt, nu? Viss ir labi. Mēs esam atpakaļ. Mēs esam atpakaļ. Viss ir labi. Viss ir labi. Viss ir labi. Tas man patīk vislabāk. Klausieties, netraucējiet tagad tēvu. Iet ārā. Indrek, vari palīdzēt? Jā. Indrek, kur tev palikt tā reba bumba? Jā, iesim ārā. Es iedošu to bumbu. Ja tu tā nedīdītos, tad es tev nenodarītu sāpes. Es nogriezīšu tos matus pavisam nost. Mīļo māsiņ, ja tu tos matus nogriezīs nost, māma nosatīs tev nost. Es ar tādu zviedru laiku frizūru neiešu ārā no mājas. Vai tu, brālī, domā, ka no tevis iznāks tāds fon kā X-Skills vai Kaiserlings? Tā ir laika prasība. Mans dzīves biedrs par mūsu mūžu ir tik fascinīrt, ka tas jau paliek smieklīgi. Marija, vai es jums varētu palīdziet klāt galdu? Jā, iesim paskatīsimies, kur ir mūsu kalponi. Kas tad tu būsi? Osvalds von Kukameiza. Vai varbūt pēc mātes? Os von Madzipere. Klāsim galdu. Es iešu paskatīties, kur ir Rēta. Kāpēc mēs?
Smejies vien. Es domāju, ka igaunis ļoti labi var būt muižnieks, un kāpēc, lai viņam nevarētu būt ģerbonis? Nu jā, bet kara laikā nodarboties ar tādu lietu, es nevaru sagaidīt, ka tas karš beigsies. Tā jāvocim ir taisnība. Ai, nu es jūtu, ka tiešām esmu mājās. Jozep! Kas tas tev ir? Babu ir divas lodes. Viena tikai aizķēra sānu, bet otra izgāja cauri ķermenim. Labi, ka puikas turējušies kā vīri. Nācu pa ceļu. Viss ir kārtībā. It kā rūpīgs saimnieks te būtu strādājis. Puikas ir braši. Īpaši Tomas. Es domāju, ka baidīšos tevi izstāstīt. Reiz viņi gandrīz noslīka. Tas nolādētais karš. Tomas, gribiet uz pilsētu mācīties tālāk? Turpat Galīcijā mani arī ievainoja, un atmodos jau lazaretē. Kur tev tev trapīja? Kāda tam nozīme? Vismaz karošana man bija cauri. Paliku tur lazaretē, bet kad laiks kļuva silts, sākās kolēra, un vīri vairs nemiera no ievainojumiem, bet no sūdiem. Nu, es domāju, ja tur palikšu, tad tur arī nomiršu. Puse vīru palātā jau bija devušies Dievu ganām pulkā. Es tad aizgāju pie ārsta un teicu, ka braukšu prom. Viss, braukšu mājās. Te es nepalikšu. Ārsts teica, ka prāvilna, idi damoj. Nu, un tad vienkārši aizgāju. Vēlāko daļu ceļa nobrauc ar preču vilcieniem līdz startu. No turienes. Nāc kājām. Tu atnāc kājām no Tartu? Negluži. Bija arī labi cilvēki, kas ratos paņēma. Gulēja tad sienā, vienkārši zem klājas debes. Ierakuma žurkaitā ir ierasta lieta. Bet tev atpakaļ uz fronti nesūtīs? Nedomāju. Kas tad nāks te man meklēt? Visa Krieva valsts brukā varēs kuģis. Tēt, vai tu Lielgabalus redzēji? Te neļauj tēvam paēst. Lai jautā. Puikas, jautājiet vien. Bet vienu es jums teikšu. Tur tajā karā nekā labi nav. Lielāko daļu laika nīkām tikai ierakumos un utis barojām. Katrai kārtīgai mužai jābūt savam ģerbonim. Kas ir? Bumbirzumtu. Ak, jūs redzbainieki. Indrek, ej palīgā. Lai marēt iet. Viņa ložņā pa kokiem kā vāver. Labāk pasaki, ka tev pašam trūkst dūšas. Mīļo māseņu man dūšas netrūkst. Nu, ej, ej. Nu, iesim, nocelsim to bumbu. Ādeli, nāc līdzi, es gribu to redzēt. Kur tā bomba ir? Tur. Nevar dabūt. Paklā, Francija izskatās, ka ar bombošanu šodien ir cauri. Nē, augstu taču. Gan jūs istabā atradīsiet kādu rotaļlietu, vai ne? Nu, tiš. Šeit nieks rīt dabūs lejā. Zaķa pastala. Labi. Nocel, kāp augšā. Un uzkāpšu. Mareta, nekāp. Thank you.
Nu, mīļo brālīt, izdari tu tā, ja ir duša. Es nesaprotu, kas tev ir prātā. Tu rāpies pa jumtiem kā tāds puišielis, kas par sievieti tā no tevis izaugs. Varbūt es nemaz negribu būt sieviete. Kāpēc? Tāpēc, ka tikai vīriešiem viss ir atļauts. Un tu esi sūdzam Bībele. Somijā sieviete sievieti vēlēt. Drīz arī te viņam būs tādas tiesības. Tā tik vēl trūk. Ko sieviete zina no politikas? Kā, lūdzu? Kādā ziņā? Kas tās par runām? Tomas! Tomas, dēls! Stipri puš! Mums jāiet tīklus apskatīt. Tomas! Kur ir Tomas? Esat redzējušas? Atkal kaut kur lasa, Tomas! Viņš gatavoja skolai. Nekas no tā skolas šogad neiznāks. Tomas! Es redzēju, Tomas! Viņš gāja pie pirts lasīt. Ak, tu pagāns! Esi laipnāks pret viņu! Kas tad vēl nebūs? Vai tagad jāsāk slinkot, ja es esmu mājās? Vējš ceļas, tev jānāk ar mani jūrā. Ņem teni. Tenim ir savs darbs, un viņš to, paldies Dievam, padara kārtīgi. Bet tu, Tomas, esi vecākais dēls. Tev drīz jāņem groži savās rokās. Es neko negribu ņemt savās rokās. Lai tenis ņem. Es braukšu uz pilsētu, uz skolu un viss. Lai tenis iet skolā, bet tev jāpaliek te. Es braukšu uz skolu. Kaut vai aizbēgšu. Vēlns. Karš mani nepievārēja, bet tu pieveiksi. Tēv. Es domāju, ka rudenī tomēr braukšu uz skolu. Sit vai nost. Skolotājs teica, ja es tikai gribu, viņš pats var nokārtot visus papīrus un sameklēs pat, kur dzīvot. Lai tenis paliek. Viņam patīk saimniecībā. Skolotājs teica, ka man jāmācās tālāk. Viņš solīja nākt ar tevi runāt. Es par to lietu domāju šā un tā. Ar varu jau es nevaru tev tās mājas atdot, ja tu negribi. Tā. Es kādu laiku varu arī palikt. Varbūt tev nākamajā gadā jau būs labāka veselība un... Ja tu varētu palikt uz pāris nedēļām, padarīt uz steidzamākos darbus. Tenis taču patiesībā strādā kā īsts vīrs. Es rīt braukšu uz pilsētu, meklēšu kalpu. Gan mēs kaut kā tiksim galā. Nē. Mēs labi tiksim galā. Pagaidi, pagaidi. Kur tu tās teicies? Salauzīs vēl laivu. ...1917. Gada septembris. Tomas Ro? Jā. Gaidīju jūs pirms divām stundām, kur jūs daudzījāties? Nācu pār Tompejā. Nu jā, lauku puika. Ir jau ar pilsētā ko redzēt. Bet turpmāk es prasu, lai būtu kārtība, ka prūšu kazermās, lai viss būtu ornungu. Ko jūs stāvat, nāciet augšā? Nu, iesim. Tas ir otrajā stāvā. Kā jūs tikāt iekšā? Kā jūs te tikāt iekšā? Ak, jūs tās atkal esat. Es jūs ļoti labi pazīstu. Es jūs seju atceros, starp citu, Samala kunga nav mājās. Nāciet mierīgi. Ak, kungs, uz brīdi atstāja durvis vaļā.
Šausmas. Kas šodien par dienu? Jūsu gulta ir šeit. Tēs, kāpja dzīvo Samalkungs, viņš ir skroders. Mierīgs cilvēks dažreiz strādā arī mājās, bet nesevišķi bieži. Reizēm Samalkungs pārnāk vēlu, tad nesabīstieties. Mājasdarbs varēsiet pildīt te. Kas jums te ir? Kartupeļi? Jā. Kartupeļi dodiet šurp, ko jūs tos stiepāt augšā? Es palīdzēšu. Ne, nevajag. Ēdienreizes mums ir 7:00 no rīta un 8:00 vakarā. Jā. Lodu. Nu, jā. Labs ir. Jauniņais ir klāt. Ja nu viņš neguļ? Neguļ. Ivi, paklo, pulkstenis ir viens. Klausam, koš, pulkstenis ir viens. Pagaidi. Vēl? Nē, tiešām pietiek. Kāpēc tika maz? Es tiešām nevaru. Paldies. Tās ir tas jauniņais? Herberts. Samals. Tomas Ro. Nizis Uznaber. Tātad jaunas kaimiņš. Vagadurē. Jauki. Vagadurē. Bet man pret jums Samalkungs ir dažas pretenzijas. Kāpēc jūs par nakti vedat ciemiņus? Mēs taču esam par to runājuši. Man bija kundzei jāsašaurina mētelis. Steidzama lieta. Un man tam būtu jātic. Mētelis. Uz priekšu es aizliedzu jums par nakti vest šurp savas kundas. Tagad, kad jūs dzīvojat kopā ar nesamaitāt jaunekli, kas iegūst izglītību. Uz redzēšanos. Vai jūs kafiju nevēlaties? Nē, paldies, Astas kundze, man jāiet uz skolu. Paldies. Uz redzēšanos. Kādas muļķības tu runā, Rikas, tik lēti tev neviens nepārdos. Lai mani zibens uz vietas nospēr, ja es meloju. Teica 5 rubļu gabalā, pavisam jauni nelietoti. Kur tu ar viņu iepazinies? Svētdien bija gada tirgu. Pats pienāca klāt, kad redzēja mani šautavē šaujam. Rikards stāsta taisnību. Tagad kara laikā ieroči ir kaudzēm. Ir tikai viens, bet... Es jau tā domāju. Visām skaistajām lietām vienmēr ir kāds, bet lieta tāda, ka viņš negrib ne kerenkas, nekādus citus papīrīšus. Prasīja tikai zeltu. Veco cara zeltu. Tā kā 5 zelta rubļus. Nebēdā kalnieki. Vienalga lēti, ja tie ir virsnieki ierieči. Kam lēti, kam ne? Bet tagad nekādu nevar to naudu savākt. Es tev varu aizdot, ja vai? Nē, Anton, parāds nav brālis. Es labāk pasēju. Labi, tad satiksimies agrāk. Un samainīsim naudu pie kāda augļotāja zeltā. Paklau, vai tu neesi dzirdējis, ka nav glīti pielavīties un noklausīties citu sarunas? Piedodieties, nelavījos, es domāju, ka jūs mani dzirdat. Es meklēju 6. B klasi. Tu esi tas jauniņais, kam bija jāierodas vēlāk. Jā, mani sauc Tomas Ro. Labi, Tomas Ro.
Uz SDB klasi tiksi, ja iesi pa trepēm lejā, atkal pa durvīm ārā, aiz mājas, un tur ir otras durvis. Iesi pa tām, un tad arī būs uzraksts testā B klasē. Paldies. Ņem par labu. Un lai jauniņais mazliet iepazīstas ar sētnieku. No tā jāvēl kvadrātsaknē. Kalastē. Liekas, ka jūs pats gribat atbildēt. Ejiet tad Raimusa vietā. Jā, iekšā. Labdien. Jaunais skolnieks Tomas Ro? Jā, nemaldos. Jā. Un kāpēc jūs ierodaties skolā nedēļu vēlāk? Man bija jāpalīdz tēvam lauka darbos. Un vai tie beidzās šorīt, ka jūs kavēt stundu? Nē, es apmaldījos pilsētā. Ak tā, ejiet sēdēties savā vietā. Redzat, tur ir brīva vieta. Jā. A kubā plus A kvadrātā B. Nē, piedodiet. A, B kvadrātā. Pēter, iedod vienu ābolu. Lūdzu, tikai vienu. Nu, tikai vienu. Tā mute nekad nenogurst. Kas tev jukan daļas gan manu muti? Nu, es tev uzspēlēšu kaut ko jautru, varbūt labākais uz leju. Iepazīsimies, Jānis. Vesārts, Tomas Ro. Esi no Tallinas. No Hāpsala puses. Es tepat no Kadriorga. Mēs vienojāmies, ka 15 kapēks, Leo. Klausies, cenas ir kāpušas, kara laiks pats saproti. Pie vēlna tevi un tavas cenas, katru reizi tu izvaries no vienošanās. Paga, Nikolai, apstājies. Es tev došu lētāk. Pašam būs zaudējumi, bet vārds paliek vārds. Kā tādu Leo vārdam var ticēt? Pakliau, jauniņais. Saki uzreiz, pie kuriem tu piederi. Vai esi igauņu vīrs vai sarkanais? Pats vari minēt. Mēs katrā ziņā visi te esam nacionālisti. Esiet veseli. Ja tev nav stingra viedokļa, tad tu esi sarkanais. Re, drēbes arī oži pēc lieliniekiem jeb caktām reģiem. Vīri, ar to kreiso mums nav ko iesākt. Skaties, jauniņais, tev ātri jārod viedoklis. Mēs te visu klasi gribam padarīt nacionālu. Skolā taisnāk. Vēlns varbūt tāpat papūta tev pīlītes, gan atnāks neuztraucies. Ak, tad puikām sagribējies mazliet pašaudīties. Tā ir laba doma, tā ir laba doma. Nauda ir līdzi? Jā, protams. Tā ir īsta nauda. Tikko pie žīdas mainījām. Ja pie žīda, nav par ko uztraukties. Redzi, žīds var tev atpār acīm pārvilkt, bet ar viltotu naudu viņš savu veikalu dibenā nenolaidīs. Ak, šitā, jā. Re. Cik skaists mauzeris. Neaiztiec, tas ir pielādēts. Diemžēl, puikas, man jūs jāapbēdina. Šis mauzeris netiek pārdots. Rokas augšā. Apkārt griezties. Pie sienas.
Dabūjāt mācību, kas varbūt noturēs vairāk nekā 5 rubļi no deguna. Ar Dievu. No lāpīts. Ļāvam sevi apšmokt kā tādi puišeļi. Kas mēs arī esam, ja paskatās, ko mēs darām. Kalnieks bija vienīgais, kam pietika prāta nepiedalīties. Saki atklāti, vai tu zināji, ka tā tas beigsies? Patiesībā tēvs darbā dabūja vilka pasi. Kādu laiku būšu bez kabatas naudas. Ko jūs uz mani skatāties? Es nezināju, ka tas vīrs ir blēdis. Vēl jau vairāk, tāpēc mums jāsadabūja ieroči. Ei, nu sazini, kas te vēl notiks. Varbūt karš atnāks arī līdz šajienai. Bez Lantāga no Igauņu lietas nekas nesanāks. Par laimi tās neskaidrības ir tīri juridiskas. Un tāpēc lūdzu jūs kā jurists juristu. Palīdziet mums ar slidinājām vietām tikt galā, kamēr nav par vēlu. Jā, tik es mācēšu. Tāpēc jau mēs ar pēc kungu pie jums versāmies. Un vēl kas. Lūdzu padomājiet arī tajā virzienā, ka varbūt jānosprauž kurs uz savas valsts pasludināšanu. Arī šādam attīstības ceļam jārada juridisks pamats. Savas valsts. Igaunijas valsts. Jā, savas valsts. Taču, lai tas paliek starp mums, Kerenskis jau var sludināt, ka mēs esam brīvi, ja gribam. Bet bez viņa vēl ir spēki, kas mūs par tādu rīcību vismaz apcietinātu. Jā, ne vairāk. Stāvi, šaušu! Okšķeris. Vēl piena puika. Ko mēs ar viņu iesāksim? Ko tu te dari, Indrek? To paši es tev gribētu jautāt tev. Kas ir tie vīri? Atbildi. Es redzēju tevi uz ielas un tev sekoju. Es gribēju zināt, kādas ir tās tavas garlaicīgās sapulces. Savas ģimenes lietas skaidrojiet paši. Mums ir jāiet. Padomājiet par to. Tev. Vai es pareizi dzirdēju, jūs runājat par Igaunijas valsti? Vairs ne vārda. Vismaz ne tagad. Tu visu laiku esi mani muļķojis. Pats nodarbojies ar tik aizraujošām lietām, bet es visu laiku domāju, ka tu gatavojies kaut kādam procesam. Ir labāk, ja tu par šo lietu zini mazāk. Tagad esi mājos. Un atceries, mātei neviena paša vārda. Ko tu darīsi ar tām reņģēm? Es... Nesīšu tās kadriorga gulbjiem. Viņiem ļoti garšo. Ceptas reņģis. Tev puis laikam nav nejausmas, ko ēd gulbi, pats Jūrmals ciem puika. Skolnieki? Istuke. Sēdieties. Atvērsim mācību grāmatas 56. lapusē. Kalaste. Kalaste.
Ar ko jūs nodarbojaties? Ne ar ko. Iztīri savu somu no lielniecības. Tagad ir droša lieta. Kas pārdod? Viens krievu virsnieks. Kas tās par bleņām? Klausieties. Es vakar klīdu pa ostu, skatījos kuģus. Tad arī pienāca viens mičmanis. Rīcēja pie visām misām, un galva šim bija tik dulna, cik dulna vien var būt. Pats piedāvāja, ka viņš visu no kuģa var pārdot. Kaut vai glābšanas, laivas un zenskrovi, kā tikai dabūtu šņabi. Sarunājām uz šodienu. Liters spirta. Un pistole pretī. Vīri, tas būs vēl lētāk nekā pagājušā reize. Pagājušā reize bija dikti lēti, vai ne? Un kur mēs to spirtu sausā likuma laikā rausim? Aptiekai vajag recepti. Solbas tēvs ir provizors. Runā, ka odekolona vietā pārdodot tīru spirtu, tikai mazliet rožūdens piejauc. Oca Juhans bija redzējis, kā viņi kopā ar Leo dibeni istabā tos jauca. Tad jārunā ar Leo. Kaut arī viņš plēš 7 sādus, bet šoreiz jābūt uzmanīgiem. Lai visādi sarkanie neuzoži. Nē, nervozē, man te ir īsti. Puikas, karš drīz beigsies. Ieroči cenas kāps, ņemiet tagad un šaudieties, cik gribat. Es jau nozinu, ka visi puikas grib dabūt pašaudīt. Ja vēl ko vajag, nāciet uz kuģi un prasiet pēc Feliksa pivovara. Kaut stūris ratu atnesīšu. Tātiek, krievi karu neuzvarēs. Bet ieroči ir īsti. No virsnieka. Vai iesim šaut mērķi? No kalniek. Vai nožēlo, ka nepiedalījies? Gribi paskatīties. Nebēdā. Kad būs pirmā kauja, es svinīgi zvēru, kad došu tev ar to pažaut. Nez, kad Luriks atkal uzstādīs pasaules rekordu. Viņam jau to diezgan nākamais varbūt jau būs mans. Tādu vīru katrā skolā neatradīsi, viņš seno redzēts. It kā tagad Afganistānā mērojoties spēkiem ar kamieļiem. No sarkanais lasi Marks, vai ne? Es neesmu nekāds sarkanais, bet tu līdz būsi sarkans un zils. Pie vēlna, ja gribi kauties, tad kaujies kā vīrs. Kā jauni gaiļi, rēķinu skatojiet pēc stundām. Skola, domātu mācībām. Kas viņš tāds? Jaunais vingrošanas skolotājs. Luriha vietā. Karls Plompo. Vēlns šim gan ir stingra roka. Pagā. Iesim ārā. Atcerēsies, sist drīkst tikai virs jostas ir, tas spērt nedrīkst un kost arī ne. Gatavi? Sādot, aiziet. Ļoti labi. Klau, ņem šito, citādi tu viņu neuzveiksi. Šī ir godīga cīņa, bet tu laikam tādas lietas nesaproti. Turpiniet. Ej virsu. Ej virsu. Padodies!
Es nevienam sarkanajam nepadodos. Vēlns, cik reizes esmu teicis, neesmu nekāds sarkanais. Visi, kas nav nacionālisti, ir sarkanie. Labi, labi. Tu uzvarēji. Tā. Tagad paskatīsimies, vai tev pistoles tobi priekšā arī ir drosme. Anton! Ātri! Tā gan nav laba doma. Tā nav tava darīšana, Maita. Otru dod viņam. Šautu maki? Māku. No 10 soļu attālumā būs drosme. Skaties, ka pašam nav bikses lapjas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai jums prāts ir? Kāpēc tu neizlādēji? Es izlādēju. Es varēju dabūt galu. Kas te vispār notiek? Muļķis, muļķis, muļķis. Beidz, māsiņ, tā bija godīga divkauja. Ar tukšām pistolēm. Pārbaudījām, cik jauniņiem stipri nervi. Izskatās, kā stipri. Mēs iesim, Marita. Mamai un papam visu izstāstīsim, nāc. Neuztraucies. Tā bija godīga uzvara. Nekādas mammas un papa nebūs. Nē, ļoti labi. Zaudē derības un re. Novembris. Tomas, zini, kas šodien notika? Šodien sarkanie padzina lantāgu, kverpļi. Bars skrandaiņu iebrukā Tompeā un Šetel. Bet lantāgs pirms tam pasludināja, ka viņi ir mūsu vienīgā vara un valdība. No, cik tad daudz mums to augstāko varu tagad ir. Visa augstākā vara ir Dievs debesīs. Lai cik partiju cilvēks netaisītu. Labdien, Tomas. Un man tev ir viena lieta. Proti šaut? Protu. Ar tēvu esam gājuši medībās. Bet ja tā būtu kroņa šautene, domāju, ka tikšu galā. Tad es jautāju, vai tu esi ar mieru nešaubīgi pildīt manus rīkojumus, ja kādu dienu tas būs nepieciešams? Tu esi gudrs puika, un droši vien pats saproti, kas apkārt notiek. Mēs esam starp divām ugunīm. Sarkanie nogalina gaišā dienas laikā. Vācieši liek atkal vergot mužniekam. Bet mēs gribam savu valsti, lai nekad nevienam vairs nevergotu. Kā tad paliek? Varat ar mani rēķināties? Par šo sarunu nevienam nevārdu. Tomas. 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 Tomas Dēls, 1918. gada februāris. Kas ir? Kad es aizgāju gulēt? Ko? Vakar vakarā kā vienmēr? Un kāds datums tad bija? 1. februāris. Te es tev rakstīts. 1918. gada 14. februāris. Vai es tiešām šo laiku esmu tik briesmīgi dzēris?
Tas ir pēc jaunā kalendāra. Samala kungs, vai jūs tiešām neatceraties, ka pārlika kalendāra uz priekšu? Ākē sauna piera, kā es to varēju aizmirst? Divas nedēļas izņēma čiks un laukā, bet es domāju, ka visu to laiku plostoju. Vai! Tā kā brauciens uz Kāpsalu man nesanāca, vācieši jau bija tur priekšā. Manifests Cigaunijas tautām, viens vienīgs papīrs, un tajā ir visas tautas tūkstošu gadu sapnis. Diemžēl neviens likums vai lēmums nav spēkā, pirms tas nav publiski pasludināts. Jā, tik ilgi, kamēr tas papīrs ir mūsu rokās, nav arī Igaunijas valsts. Atliek to tikai nolasīt un pielīmēt. Un mums būs sava valsts. Vēl atliek Pērnava. Varbūt pirms vācieši ienākšanas paspēsim tur lietu nokārtot. Skaidrs. Es tūlīt došos ceļā. Helmī. Jā, kungs. Es šodien vairs nebūšu. Un acīm redzot rīt arī ne. Tā kā visu labu. Visu labu. Vajag. Kur ir saimnieks? Ātri! Viņš tikko aizgāja. Skaties skaistulīt. Ja sameloji, atgriezīsimies. Viņam pakaļ ātri! Kungs, vai vēlies izpriecu? Vai gribi nopelnīt? Jā, dodžur. Paslēp to. Un skaties, nesalēj dēlī citādi. Naudu neredzēsi. Neuztraucies, te to neviens neatradīs. Ā, kungi vēlas izpriecu. Stāvi, stāvi! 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 Biedri mieru. Kas noticis, biedri? Paspēju paslēpt, jā? Kur ir manifests? Par ko jūs runājat, biedri? Kur tu to paslēpi? Pārmeklēju. Skatieties, dārgais zverinarēs advokāti Kallaste. Mums acis un ausis ir visur. Mēs jau sen jūs paturam acīs. Jūsu svētki ir cauri. To jūs laikam nemeklējāt. Viņam nekā nav. Korpes. Novelc korpes. Biedri, korpes. Nav nekā. Viņš paslēpa kantori. Ejam. No, kungi, pārdomājāt? Bet tā otra lieta. Es aizvien vēl esmu gatava tev pakalpot. Tu jau izdarīji vairāk, nekā var iedomāties. Visu gaišu, Jankons. Kaut kas dikti briest. Vai kungs ir ko nelāgu ēdis? Es to grēku gan neuzņemšos. Nē, nē. Ar iekšā man, paldies Dievam, viss ir kārtībā.
uz ielām briest. Nācu pār Tompea un te nolāpītie sarkanie bandīti ar ieročiem zina kaitas pa priekšu kaut kādu skolas puikas. Nez vai atkal lodi pakausi un plunkš aliņģi? Kungiem nav laika pat atnākt uzmērīt. Pēc tā uzreiz var redzēt, ka nemierīgi laika sākušies. Vācieši nāk, sarkanie iet. Un kas aizpildīs to tukšumu pa vidu? Tas ir kā dūšīgas kundzes viduklis, kur lentes gali nesniedzas kopā. Marijā, nu lūdzu aizēj pie sēdnieku un aizņemies šineli un papahu, un samaksā par to tādu cenu, kādu viņš prasa. Es tagad nevaru vairāk stāstīt. Sveiki, puikas. Ko tu te meklē? Tu man neesi nekāds noteicējis. Mieru, puikas. Tagad nav laika plēsties. Skolotāja kungs, vai mēs tagad mācīsimies ģeogrāfiju? Jā, un turklāt visjaunāko. Atver karti. Tāda ģeogrāfija man patīk. Klausieties. Man iecēla par skolas kara virspavēlnieku. Ņemiet ieročus un sagatavojiet tos. Kad Igaunijas valsts būs pasludināta un valdības taisies amatā, mēs sargāsim valdību. Līdz tam esiet gatavi. Stāvi! Aizbēgs, maita! Paskat, sieva, kas pie mums atbraucis. Sveicināti, kundze. Es te esmu cārbraucējis. Bet ar mums pavakariņot varēsiet? To varēs. Bērni? Turpinām.
Redzi, brāli, tev man ir jāpalīdz. Vai tavi strādnieki bieži brauc uz Pērnavu? Es saprotu, tu atkal kaut ko plāno. Būs labāk, ja tu par to neko nezināsi. Ja tu varētu noorganizēt braucienu uz Pērnavu, es būtu ļoti pateicīgs. Mani strādnieki brauc uz Pērnavu pēc celtniecības materiāliem. Tas neradīs nekādas aizdomas. Ja es ar mieru spēlēt strādnieku, tad rīt no rīta vari braukt līdzi. Paldies. Labrīt, seks. Re, Jāns, tais vaļā. Tā, te no beidzot ir tas manifests. Tas ir jānodrukā un jāpasludina. Kā jūs domājat, Jervakungs? Tu iespēdīsi pērni postimēs. Pie mums vara jau ir nacionālo spēku rokās. Un es kā Landtaga deputāts uzņemšos to nolasīšanu. Vai pulksten 8:00 būsim gatavi? Būtu jāpaspēj. Labi. Tad ziņa jāizplata pilsētā. Ņemot vērā tautas noskaņojumu, tur var sanākt daudz ļaužu. 1918. gada 24. februāris. Uzmanību. Pienākos ir ziņa, ka sarkanie bēg uz kuģiem. Bet kas pats svarīgākais? Vakar Pērnavā esot pasludināta neatkarība. Mūsu uzdevums ir doties uz ostām, lai pieskatītu bēgošos krievu matrožus. Vai atceries, ko tu man apsolīji? Es cerēju, ka tu jau esi aizmirsis. Nu labi, ņem. Nebēdā, es tikai pāris reizes izšaušu, tad dabūsi atpakaļ. Paskati, pirms aizbraukšanas laupa. Gatavi, rokas augšā. Iesim pēc viņu. Nekas puikas. Iztīriet ieročus. Rīt esiet skolā kā parasti. Bija man tas viņam jādod. O
Pagaidi, Tomas, ko tu steidzies? Uz rītdienu daudz jāmācās. To nu gan. Kurš tā tagad par to domā? Paskaties, kas notiek apkārt. Arī taču skolā parastas stundas nenotiks. Paldies, ka izglābi dzīvību. Nāc, aizvedīšu tevi uz manu māju un iepazīstināšu ar māsām. Es nezinu. Nāc, nāc, citādi vedīšu ar varu. 1918. gada 25. februāris. Tieši pirms sarkano ienākšanas paspējām Pērnavā nolasīt manifestu. Šodien to lasīja visur Tallinā, baznīcās laukumos. Nu, jūs jau paši dzirdējāt un redzējāt. Un pirmo reizi Igaunijas karogs tika uzvilkts garā harmaņu turnī. Mums arī skolā nolasīja manifestu. Un kalnieka dēļ visiem bija sēru lentes. Ar viņu gan nelaimīgi iznāca. Bet viņam paliks pirmā kritušā gods. Skatieties, viņa nolaiž karogu. Tā. Tā tad klāt ir vācieši. Tai vācīmās valdām tas skats varētu patikt. Labāk apsēdīsimies. Red, vai ienest otro ēdienu? Te nemaz neesi nelaimīgs? Protams, ne. Bet tev kāda jēga bija pasludināt republiku tikai uz vienu dienu. Tāpēc dēls. Kā tagad Vācija okupēja neatkarīgu valsti, nevis Krievijas daļu. Un kad Vācija reiz zaudēs karu, būsim.